Šodien ir lielā talkas diena. Šeit bija ļoti aizlaista teritorija, un mēs mēģinām viņu kaut kādā veidā tagad sakopt. Nu, diemžēl mūsu pašu spēkiem tas nav izdarāms, jo sieva slimo, un man ar tie gadi jau bišķiņ tā kā vairāk ir uz vēl uz otru pusi. Ja. Nu, un tāpēc mēs esam ļoti pateicīgi basketbola savienībai, kur atsūtīja mums tik daudz un tik čaklus talciniekus, un tagad darbi notiek pilnā sparā. Es biju pārsteigts. Es kaut kā, nu, es nebiju iedomājusies, ka basketbola savienība, nu, tā jau it kā viņi mums atcerās. Bet šādi, kad ne tikai teorētiska vārdiem, bet arī ar darbiem tā palīdzība ir tik jūtama, ja, ka, nu, es nezinu, es te to rīt iziešu dārzā un dārzi pārvērties. Un, nu, Un es atcerīšos to vēl ilgus gadus. Un es jau Dabītim saku, Dabīts mani kā tāda dvēselīte. Mums ir jādzīvo sev 15-18 gadus, ko mums ir jāapa daktari iedauši garantiju, kad, nu kā tad te var mirt nost? Nu kā tad te var mirt nost? Ka paskatāties, cik daudz apkārt ir jau un labi un skaisti cilvēki. Talgas diena, ne tikai mēs talkam, bet visā Latvijā, un palīdzējām TTT Rīgas spēlētāji bijušajai, sakopt viņas mājas, pielikām grozu. Es domāju, diena izdevsies. Kāds bija sajūtas tur augšā, kad tu liki tīklu? Nu, droši, jo man turēja komandas biežu un Artūrs Portnovs, kas tur būtu labāks. Kā tev liekas, vai šodien ir daudz darba izdarīt? Es domāju, ka pietiekoši daudz, ar tā mājas tā daudz solidāk, jo tur bija diezgan liela nekārtība. Arī pielicis grosas, tā kā viss kārtībā.